Re, viss ēters ir te! COVID-19 certifikātu derīguma termiņš ir jāpārceļ līdz 1. martam. Pēc tikšanās ar premjeru Krišānu Kariņu uzsvēris valsts prezidents Egils Levits. Pretējā gadījumā nākamnedēļ vairāk nekā 40 tūkstoši cilvēku un uz visticamāk neilgu brīdi zaudētu pieeju dažādiem pakalpojumiem. Arī Kariņš pieļauj termiņu pārcelšanu, taču norāda, ka svarīgi iegūt veselības ministrijas piekrišanu. Šobrīd saslimstības rādītāji inficēšanās skaita samazinājuma neparāda, gluži pretēji. Dati par vakardienu rāda, ka atkal atklāts līdz šim lielākais Covid jaunu gadījumu skaits, un tas ir 11835, un no veiktajiem izmeklējumiem pozitīvi bijuši 36,5%. Par prezidentu un premjerministru tikšanos plašāk stāsta Māris Klūga. Šobrīd politiķu vidū galvenais sarunu temats ir COVID-19 ierobežojuma atcelšana. To šodien valsts prezidents Egils Levits pārunāja arī ar premjeru Krišānu Kariņu. Prezidents teica, ka ņemot vērā plānu būtiski ierobežojums atvieglot 1. martā, līdz šim datumam jāpagarina arī certifikāta derīguma termiņš. Šobrīd spēkā esošais regulējums paredz, ka termiņi sāks darboties 15. februārī, un šajā dienā certifikāti vairs nebūs derīgi aptuveni 42 tūkstošiem cilvēku, kas nav saņēmuši balsta vakcīnu. Ja mēs zinām, ka 1. martā būs ļoti nopietni atvieglojumi, tad tagad šiem cilvēkiem bez certifikātiem, lai viņi ievērotu šos ierobežojumus, tas būtu nesamērīgi un nepareizi. Tā kā ir noteikti jāpagarina šis certifikāta derīguma termiņš. Arī premjers tam piekrita, taču uzsvēra, par sabiedrības veselību galvenā atbildīgā ir veselības ministrija. Tāpēc termiņa pārcelšanai vajadzīgs arī ministrijas atbalsts. Ja varēs nonākt pie vienošanās, ka piekrīt, ka šis būtu saprātīgi, es sasaukšu sēdi un mēs to arī pārcelti. Es pats esmu izteicis publiski, ka manā ieskatā tas būtu jādara, bet vēl tāda vienošanās valdības līmenī starp ministriem vēl nav, šorīt vēl nav panākta. Ja vienošanās sekos par derīguma termiņiem, sēdi vajadzēs sasaukt šonedēļ. Savukārt par ierobežojumiem kopumā galvenā izšķiršanās notiks valdības sēdē 15. februārī. Tur, kur mēs valkājam maskas, tur nebūs turpmāk obligāti jāuzrāda certifikāts. Un tas ir tas, uz ko mēs virzāmies, un nākamnedēļ būs tā gala vienošanās, kādi tie nosacījumi tad būs. Premjers pieļāva, ka atsevišķi atvieglojumi varētu stāties spēkā arī agrāk par 1. martu, vienlaiks atkārtojot, ka vajadzīga vienošanās ar veselības ministriju. Veselības ministra Daniela Pavļuta birojas rakstiskā atbildē konkrētu atbildi par ministra nostāju nesniedza, vien norādot, ka šobrīd ministrija izskata dažādus rīcības scenārijus, par kuriem vispirms jāpanāk vienošanās koalīcijā. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.